Re, viss ēters ir te. Viņš ir vesela ēra, kā teikusi filmas režisora. Viņš ir leģendārais Latvijas radio žurnālists Gunārs Jākobsons, bet režisore ir Ināra Kolmane. Un tieši šokar kinoteātrī Splendid Palace gaidām pirmizrāde viņas dokumentālajai filmai ētera personība Gunārs Jākobsons, kas būs ne tikai stāsts par žurnālistu dzīvi, bet gan stāsts par laikmetu nogriezni, kas veidojas Latviju tādu, kādu mēs to redzam šobrīd. Un šorīt mēs varam sarunāties ar filmas galveno varoni Gunāru Jākobsonu. Labrīt, Gunār! Labrīt! Labrīt. Prieks Labrīt. Jūs redzēt pie mums. Tāpat. Jā, man jāteic, ka ja man kādreiz pasprūk tu, lai neļauj no es skatītāju, mēs esam, man tā fantastiskā laime ir bijusi gan... Veci kolēģi! Pastrādāt, veci, gan satikties veci. Veci pretinieki, veci, jā, kā komentējot sportu. Filmas trēlerī par radio, tu teici, ka es tur neilgi strādāju. Kāda 66 gadi laikam tagad iznāk? Nu, es saprotu, tas tāds cietais humorīgs. Tas bija tad, kad filmu sāka taisīt, tad bija 66, ja pieskaita divas gadus klāt, tad jā. Iznāk 6+2. Nu, tas tad tāds nieks vienīt. Tas joprojām vēl tas neilgs, ja? Cik tur iznāk, jā. Tiešām tas laiks viņš tā ir aizzibējis. Nu, tā kā. Nu, droši vien, ja tā vaicā, tad tā droši vien arī ir. Nu, jā, bet nu, kas ir tā aizrāvis, ka netiek laukā? Jo tur parādās tas filmas treileri ir tiezīt, Liegu Ļevska laikam saka, ja to džinu nedaudz palaid no pudeles ārā, pēc tam neviens vairs neiespundēja atpakaļ. Ēters, Nē, mūzika. Par to džinu, es domāju, viņi vairāk runā par mikrofonu, es domāju. Nu, arī tāds, tur jā. Tur bija tās džins, jā. Bet nu, es saslēdzu arī bet to, ka Gunārs Jākobsons ir savēd. Var būt, bet, nu, es nezinu, tu tā saka, aizrautība un tā un šitā. Un tas tā kļuva par dzīvesveidu rīzāk. Jā, nu, tāpat kā jums jāceļas no rīta pusčetros augšā, jo, lai būtu šeit vai ne, laikus, tad tā arī man tas darbs tā iedojies. Un vēl tagad kaut ko čubinu tā. Jā. Bet nu, es saprotu, ka daudz netrūk, lai nu, mēs zinātu Gunāru Jākobsonu profesionālu bitrnieku vai profesionālu agronomu. Tomēr mēs jūs pazīstam tajā lomā, kur jūs esat 68 gadu garumā. Kas bija tas liktenīgais brīdis, kā jūs teikt, kad tiešām viss saslēdzās? Tad, kad atvadījos no bitēm, jā. Tad, kad izkrita Lauksaimniecības akadēmijā, gāju kārtot eksāmenis nevis uz agronomiem, bet uz mežsaimniekiem, bet izkrita, tad gribēju kļūt par agronomu, arī man tur neņēma, un tā tas viss sagāja kopā. Aizgājis rādu fondu, piedalījos konkursā, un toreiz diezgan daudz cilvēku bija taisa konkursos. Arī toreiz bija kāds 100 cilvēku vairāk, jā. Vienkārši novēcās, nu, kas tas cits. Nu. Nu, tas nebija laiks, kad varbūt tikai ar vienkārši pliku veiksmīti vai ar lielu gribēšanu varēja tikt tajā diktora pozīcijā. Tur tomēr bija ļoti rūpīgi jākvalificējis. Nu, tad bija kaut kādi dabas dotumi, talanti vai skola? Nu, tur droši vien jājautā būt manam skolotajam Borisam Pudniekam, kas ar man daudz strādāja, kuram es visu mūžu esmu pateicīgs par to, ko viņš man devis. Tā kā mūsu leģendārajā kino, televīzijas un radio balsī savu laiku. Tā kā tas viss tā sasliedzās kopā, kad kaut kā iekļūtais sešniekā, tur pēc tam trīniekā, pēc tam par man mentoru, tagad mēs tā sakām mentoru, kļuva Boris Pudnieks. Nu, un sākās tas sports, un pēc tam arī visādas diktora būšanas, literāri darbi un tā tālāk un tā tālāk. Nu, tas tā aizgāja tādā vienā ritenī tādā. 68 gadi, tas ir kolosāls laika periods, kurā radio arī tā skaitā ir piedzīvojis milzīgas dažādas tehnoloģiskas pārmaiņas, noteikti arī tādas žanriskas stila pārmaiņas, bet noteikti, ka ir lietas, kas nemainās. Kā jūs teikt, kas ir tās lielākās stabilās vērtības radio? Kā tev šķiet, kāds radio stabilās vērtības? Nu, man tāda atbildība atbildīt šo jautājumu. Nē, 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 pašam vien būs jāatbild. Nē, nē, kādreiz jau... Kad nāca televīzija, tad es domāju, ka no tā stabilām vērtībām radiofonā doma laukumā nekas nepaliks pāri. Jo es pirmo reportāžu novadīju 54. Gada vasarā un tu līdz uznāca televīzija pēc pusgada parādījās. Un es arī piktojos, tomēr, kam tā televīzija vajadzīga? Viens kontrolieris parādās ēterā tev. Nu, bet, lūk, televīzija izdzīvojas, es domāju, dzīvos mūžīgi un radiofons arī, es domāju, dzīvos mūžīgi. Starp citu, lai paslavētu radio man ilgstošo darbu vietu, tad jāteica, ka pēc 3 gadiem radio, viens no vecākiem radiofoniem Eiropā, svinēs savu 100. jubileju. Tā kā
jāgatavojas balē. Jā, un nu pat arī tiešām novembrī atzīmējam jā. Gan vienam, gan otram sabiedriskajam medijam dzimšanas dienu. No jā. Par filmu, filmēšanās process. Nu, bija interesanti vismaz pašam. Jā, nu, protams, nu, filmēšanās kā tāda ir interesanta, bet, nu, ja man jautā pa filmu, tad man atbild pavisam vienkārši. Grāmatu neesmu lasījis, bet tā man ļoti patika. Aha, bet tad šovakar pirms rādē, tad pirmo reizi laikam. Godīgi neesmu redzējis. Jā. Tad būs vēl priekšā tas viss brīdis. Nu jā, nu, jā, man ļaus skatīties, bet tas ir... Varētu neļaut. Man drauga mūzikas producents Jāņa Kļaviņa nopelns, ka viņš man neļauj šo filmu noskatīties pirms izrādes. Nu, jo lielāks būs pārsteigums. Ko darīs mūsu tās attiecības, tās diezgan pāsas vienam ar otru. Ko var sagaidīt? No tā būs izdevies tikt klāt pie... Nu, noņemt tās ādiņas Ināraj Kolmanai drusku nost spītīgajam Gunāram Jakobsonam, kurš nelaiž sev klāt, kā tur beigās. Ināra skatās tagad pārraidiem, neskatās. Nu, es varbūt. Es domāju, neskatās agres rīts, režisori ilgi čuči. Nu, es tā domāju, ka nē. Es esmu diezgan ciets rieks. Man tā, es pats tev īpaši netieku klāt, un citam tik klāt, es domāju, es neapskaušu to cilvēku, ka man jāsadarbos, jāfilmē un tā tālāk, jāmēģina kaut ko izvilkt tārā to, kas nav izvilkts. Tajā filmas pieteikumā viņa man šķiet pati arī saka, ka nav tik vienkārši bijis tikt klāt tik pozitīvam publiskam cilvēkam. Bet tad ir tāds jautājums, kur tāda, nu, kontrasts starp to, kā uztver citi un kā uztver pats sevi attiecīgi. Nu, pozitīvais publiskais cilvēks, kurš varbūt tomēr ar sevi reizēm vienatnē labrātāk grib pabūt nekā pozitīvi publisks. Pozitīvs cilvēks, man smaitas, uzsent pozitīvs cilvēks. Nu, katram cilvēkam ir savas pozitīvās puses un savas negatīvās puses. Tā kā es pa kaut kāds ideāls sev neesmu uzskatījis, neuzskatu, mēs atvienojies. Un domāju, ka arī turpmāk neuzskatīšu. Nu, tā. Mēs šeit kadros no filmas redzam, ka ļoti daudz dažādi cilvēki ir dalījušies savās domās, pārdomās par jums. Kā jūs domājat, nu, būs kaut kas jauns? Ko par sevi uzzināsiet savu laika biedru kolēģu teiktajā? Man ir grūti pasacīt. Es jau vēlreiz saku jums, ka filmu neesmu redzējis intuitīvi. Nu, es ceru, ka būs kaut kas jauns, arī tāds, kas man pārsteigs, es tā domāju. Ja? Es arī pie visas filmēšanas procesa neesmu bijis klāt. Tā kā daudz cilvēki ir filmēti man promesot. Nu, tieši tāpēc, jā. Un tā kā tas var būt interesanti, jā. Kur es esmu bijis klāt, to es atceros un tā, bet tur kaut kādu momentu varētu būt tādi, kas man sagādā kaut kādu pārsteigumu. Nu, diemžēl tā skumjā nocerī filmā, ka no jauna tiekoties ar dažādiem laikabiedriem, iznācis no kuriem daži, diemžēl, jau pēc tam ir arī mūžībā devuši. Nu, jā, nu, filmējoties, iznāca sastapties ar tādiem momentiem, kad lūk, cilvēki mēs nofilmējam, kā mums draugs Jānis Kvēps, izcilais sportārsts, Edgars Račevskis, mans ilgadīgs kolēģis, izcils, radio kora diriģents un dziesmu svētku diriģents daudzkārtējs pēc filmēšanās jaunajā strādē arī aizgāja prom. No mums nepaspējām, man ļoti, ļoti žēl, nepaspējām būtībā nofilmēt manu vienu no mīļākajiem sportistiem Jānu Lūsi. Tā var teikt, pietrūka dažas nedēļas un viņš cilvēks aizgāja no mums. Tā kā, nu, tas tā iezīmē to laika ritumu, to laika nežēlīgo skrējumu, to neko nevadarīt. Bet es tomēr gribētu ar pozitīvāku noti turpināt šajā jūsu karjeras laikā, to šķetinot un domājot par to, kur ir tie brīži, kas jums personīgi radiofonā ir likuši sajusties vislaimīgākajiem? Vai man tieni. Droši vien, tā, sīki skatot, tas ir, jebkurš brīdis, kad tu ieslēdzi mikrofonu, domāju, ja tu esi radio cilvēks, mikrofonu cilvēks. Tāpat kā jums kameras ieslēdzis un dzīve kļūst košāk uzreiz. Es ceru, ka tādas ir, ja. Tā tas arī man, jo izdevies kāds darbs vai darbiņš, nu, tas tev piepaceļ un palīdz dzīvot, palīdz iet tālāk, ne, un tā tie gadi ir saskrējuši, sakrājušies. Tā kā, nu. Nu, var svaru kausos, teiksim, likt to grandu, kas ir mikrofons, kā mēs zinām, mikrofonu aptauju, un, piemēram, sportu?
Vai tur to nevar nemaz nedrīkst salīdzināt un svērt un mērīt visus olimpiādus? Nu, un tie ir kaut kā gājuši kaut kā paralēli, varētu teikt. Nu, likt kopā nu, nevar salīdzināt no sporta, kā saka, pārraides no kaut kā arī olimpiskajām spēlēm vai ne, un mikrofonu. Tie ir dažādi lielumi. Dažādi lielumi, bet nu, man ir bijis tas gods un izdevība būt klāt, kā tas viss veidojies, kā tas viss gājas, tas pats mikrofons no dažiem desmitiem klausītāju vēsturi līdz simtiem, tūkstošiem un desmitiem tūkstošu vēsturi un pārpildītos sporta pils tribīnēm pārpildītām un salaustiem durvju kloķiem un izsistiem logiem, lai tiktu pie biļetēm klāt. Un, nu, bet būtībā sports jau tāds pats kādreiz. Dinamo laikos, vecajos Dinamo laikos, man bija visvairāk draugi toreiz Latvijā, jo man bija iespēja būt klāt katrā spēlē, un man bija telps tur sporta pilī, un es varēju uzņemt savus viesus, sākot Daugavpili, beidzot Liepāju vai Valku un Bausku. Tā kā pie manas daudz brauc toreiz. Un, daudz es vedu sporta pili iekšā un lai baudītu to hokeju, ne tikai hokeju vien. Arī tā kā burtiski iznāca pievest tuvāk sportam klāt, ne tikai caur reportāžu, bet ir